Čau, čau visiem! Nolēmu uz mazu brītiņu ienākt parunāt ar jums šodien, jo gribu izstāstīt tiešām par vienu no mūsu kompānijas produktiem, kura darbība pārbaudīja tieši uz sevīm. Daudz jau saka, kad mēs varam stāstīt par produktiem, mēs varam iemācīties to sastāvu, mēs varam klausīties atziņās un atstāstīt viņas, bet vislabāk mēs sākam ticēt produktam, kad kaut kas reāli notiek ar mums pašiem. Vai ne? Tad, kad es uzzināju par šo kompāniju, ja, par Villavi kompāniju, gribu šodien izstāstīt jums par šo produktu. Ja. Tie 8 mobilo. Izlasot par produktiem, man likās, ka jā, tas varētu būt tieši tas, kas man interesē, jā, jo ir organismas jāsāk attīrīt, ir jāsāk domāt par enerģijas atjaunošanu, par labāku jušanos. Jā. Bet, protams, parasti, kad mēs satiekamies ar kaut ko jaunu, mums ir jautājums, nu, ko tad tieši, ar ko tad tieši sākt, un ko izvēlēties, jo nu, mēs jau nezinām, kas tas īsti ir un kā tas strādā. Tad, es nezinu, man tā kā no veciem laikiem bija atmiņā palicis, ka tomēr cilvēku organismā viena no svarīgākajām lietām ir, kā strādā mūsu zarnu trakts un kādā stāvoklī ir mūsu kuņģa mikroflora. Ja? Jo, ja mūsu zarnu trakts nestrādā pietiekoši, tad līdz ar to arī ir tā problēma, ka nav vilmaiņas, mums sāk rasties dažādas veselības problēmas, mēs sākam apvelties, kā mēs sakam, un līdz ar to es izvēlējos tādus produktus, tātad, kas ir tieši saistīti ar šī te organismu daļu attīrīšanu un sakārtošanu. Un arī izvēlējos komplektu, jo tas sanāca daudz izdevīgāk, bija vairāk produkti, par cik es sāku tikko iepazīt kompāniju, tad man arī līdz ar to bija iespēja iepazīties jau uzreiz ar 8 produktiem. Ja. Nu jau ir pagājis mēnesis, kā lietoju šos produktus, līdz ar to jau tā kā jūtu daudz mazliet izmaiņas. Ja. Protams, tas ir dabas produkts un mēs nevaram gribēt izmaiņas tā kā pēc antibiotikām, pēc nedēļas vai 14 dienām. Ir jāpaiet laikam un es domāju, ka visi daudz maz to saprot, kas ir palietojuši dabas produktus. Ja. Nu, un es domāju, ka ļoti daudzi no mums to ir darījuši. Bet ko es varu izstāstīt par šo produktu? Un kāpēc tieši par šo produktu gribējās šodien parunāt. Savā laikā klausījos video, mūsu Sergejs Nikitins stāstīja, kad viņam tieši tā pat ir bijis, ka nu jā, sievu tur jūsmo vai kādi fēni produkti un tik labi strādā un viss notiek. Viņš saka, es jau tā vairāk uz to biznesu un es tā ar smaidu. Nu, ko tad tu man te tagad stāsti? Nu, tāpat jau vien ir kā visi pārējie. Un, nu, pēc viena baļuka, ka tā labi bija paēduši, viņam bija sākušās problēmas ar kuņģa sāpēm. Un man arī bieži ir tādas problēmas, kad es zinu, ka es nedrīkstu ēst žāvētu neko, bet man tik ļoti garšo, ka nu, es neko sev nevaru izdarīt. Tad, kad es tieku žāvētē vistai klāt, nu, tad ir tajā mirklī, jā. Tad es tā izbaudu ar baudu, bet tad, kad pienāk nakts, nu tad sākās problēmas. Un tieši tāpat arī viņam ir bijis, un viņš tā, ka tad sievi teikus, nu mums taču mājās ir aptieciņā šis te produkts, paņem izdzer ar ūdeni un tev viss pāries. Viņš teikt, bet man tik ļoti sāpēja, kad man pilnīgi bija vienalga, es ņēmu un darīju to, ko lika, lai tikai ar cerību pēdējo, ka nu tiešām varbūt palīdzēs. Viņš teikt, jā, un tiešām palīdzē. Un es, kad klausījos viņā, es domāju, nu jā, stāsti man pasakas, tā jau nu, tādām sāpēm un kuņģa sāpēm var palīdzēt kaut kāds dzēriens, kas garšo pēc rabarberu kompota, ja? Un ar manīm notika absolūti tieši tā pati saēdos savu žāvēto vistu, un naktī ap vieniem es sāku just, ka man sāk sāpēt kuņģis, un tad sākās tiešām grūta nakts, jo tu zini, ka tu gulēt nevari, sēdēt tu nevari, pastaigāt lāgu tu nevari, neko tu izdarīt nevari, tev vienkārši sāp, viss sāk ar kuņi, un tad jau spāriet sāpes visur, kur var vien sāpēt,
Un es arī tajā panikas lēkmē atcerējos par šo produktu. Un tieši tāpat kā viņš sajauc ar ūdeni, bet es gan sajauc gandrīz visu korķīti, ja viņam nāk klāt tāds korķītis, bet ikdienā es lietoju varbūt trešo daļu, ja vairāk pat nevajag, saka, vienu ēdam karot divreiz dienā, pilnīgi pietiek, lai sakārtotu mikroflora gan zarnās, gan kuņģī, attīrītu to un uzlabotu organismu darbību, tad es izdzēru gandrīz visu ar ūdeni. Un ziniet, lai cik tas nebūtu interesanti, pulkstens divos, ja es biju aizmigus un es normāli nogulēju visu nakti un no rīta es pamodos un es domāju tā, nu jā, kad jau tu pamēģini pats uz sevi, tad noteikti tu jau sāc ticēt arī produktam, jā. Un tā tiešām ir, ja cilvēki izvēlās kaut ko nu, lietot, tad ir jālieto regulāri, ir jāpalieto, lai jūs sajūtat šo rezultātu uz sevīm. Un tad, kad mēs jūtam uz sevīm, tad noteikti ir daudz vieglāk arī citiem pastāstīt par šo produktu. Nu, vēl mazliet, es ielikšu arī aprakstu vairāk, kas ir kādas sastāvdaļas produktam, kam tieši, ja? Bet tā ļoti īsi, ko es varu pateikt, produkts tātad pirmām kārtām strādā uz mūsu zarnu traktu, jā, un arī uz kuņģa darbību, attīra visus tavus matiņus, kas mums pielīp ar visādām lietām, jā, un izvada ārā, līdz ar to arī veicina tātad mūsu zarnu šūnām, tātad vairāk enerģiju, pieplūst vairāk skābeklis, līdz ar to uzlabojās vilmaiņa, uzlabojās mūsu organismu darbība, jā. Nu, un bieži vien pietiek pilnīgi sakārtot vilmaiņu, lai mēs tātad atbrīvotos no liekajiem kilogramiem, nemaz nesēžot uz kaut kādām diētām. Tā kā, jā, ir daži soļi, kas ir tikai vajadzīgi. Kas vēl ir ļoti labs šīm produktām, ko es arī pat papētīju, kad ir tāda lieta, viņš satur karnitīns un ļoti daudziem cilvēkiem, kam trūkst šī viela organismā, rodās problēmas ar ādu, ar matiem, jā, ādas izskatu. Un ko vēl viņš palīdz? Viņš palīdz organismam uzsūkties, par cik tiek attīrīta šī zarnu trakts, palīdz uzsūkties kalcijam un magnijam, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgs pie mūsu kaulu sistēmas. Un mēs zinām, kadiem ejot, ir problēmas ar kauliem, tie paliek trausli, jā, un kalcijs neuzsūcās, un tā ir tā lieta, ka mēs varam pirkt dārgo kalciju, ja uzsūkšanās nav, tad viņš aiziet pat taisno uz tualeti, diemžēl, jā, un mēs to naudu iztērējām pa velti, tā kā ir ļoti svarīgi, lai mūsu organisms varētu paņemt to, ko mēs dodam. Un jā, šis produkts ļoti labi tādā veidā palīdz arī šīm te lietām sakārtoties. Pats par sevi stiprina imūno sistēmu, jā, arī rodās kaut kādas tādas sagurumi, tad ļoti labi var pacelt imūno sistēmu. Tas tā ļoti īsti par šo produktiņu. Un jā, ko es vēl gribēju pateikt meitenēm, kas sūta un kas nezina, nu ne tikai meitenēm, jā, ir arī parādījušies puiši, kam ir interesi par šiem produktiem, kad jā, pa priekšu, nu, protams, katram ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Vienam gribās nomest kādu lieko kilogramu, vienam gribās kaut kam konkrētam pieņemsim atmiņai, jā, man ir daudz jautājuši, kā tad, vai tad tiešām tā atmiņa uzlabojās. Nu, mēneša laikā es nevarētu teikt, ka maniņa ir baigi uzlabojusies, jo tāpat tās vēl joprojām aizjau uz virtu un aizmirstās pēc kājas gājas, bet nu, tas, kad enerģija ir uzlabojusies un līdz ar to arī gara stāvoklis ir uzlabojies, tas ir viennozīmīgi. Ja? Mēnesis nav garš laiks, ja? Tās ir tikai 4 nedēļas, bet es jūtos daudz labāk, daudz mierīgāk. Man nevar izvest nokaitināt, kā sacīt, jāsaka, ja? Tas, kas mums ikdienā, ar ko mēs saskarāmies, kad apkārt ir šis skrējiens, daudz negatīvisma, jā, un tad bieži šis negatīvisms uzjunda mūsos arī šīs negatīvās emocijas, un mēs arī kļūstam nervozi un dusmīgi, jā, tad jā, šīs lietas es sāku jūs, kad man tiešām ir ļoti attālinājušās šī mēneša laikā, kad es, jā, es varu pasmaidīt, un tas man ir galīgi neskar, jā.
Tātad, jā, visiem, kam ir interesi par produktiem, rakstiet man, droši izstāstīšu. Ja pati nezināšu, sakontaktēsimies ar meitenēm no Latvijas, kuras ļoti labi zina produktu jau gandrīz gadu, jā. Un nebūs nekāda problēma. Atradīsim jums piemēroto komplektu vai piemērotos produktus. Un vēl joprojām ir arī akcija, 3 dienas, tā kā, jā, tie, kas grib iegādāties produktus, var noteikti paskatīties kaut ko klāt un salikt pasūtījumu uz 100 puntiņiem. Dāvanā no maniem zobupastu varēs izvēlēties vai nu zeltu vai melno. Un visiem jauku dienu. Man arī jāsāk skatīties, jābrauc uz darbiņu. Esiet priecīgi, esiet laimīgi un galvenais paceltu galvu uz priekšu. Uz redzēšanās pagaidām un atā!